Uzvarētāji netiek kaldināti treniņu zālēs. Kaut kas dziļi viņos tos padara par uzvarētājiem. Kaislība, sapnis, vīzija. Viņiem ir jāpiemīt prasmēm un gribai, bet gribai jābūt stiprākai par prasmēm. Viņš ir leģenda, talantīgs, panākumi, ko daudz dēvē par fenomenu. Bet, lai to sasniegtu, nepietiek tikai ar talantu. Cik lielai un spēcīgai ir jābūt gribai, lai nokļūtu pasaules sporta virsotnē, sporta veidā, kas ir neparedzams un skarbs. Kā būt cilvēkam no mazas valsts un uzvarēt olimpiskajās spēlēs, uzvarēt vienreiz un tad izdarīt to atkal? Kad Mārim bija 5 mēneši, kad viņš gulēja čupulītī. Jo tad Valmierā ienāca, tas BMX bija pirmo gadu. Un draudzina atnāk, un viņa saka, šitas būs BMXists. Tikies viņš tās kājas tās, tā kā mītu pedāļus riteni. Bija pirmā licence, ko Mārim tika izsniegta 5 gadu vecumā, viņš iesāka braukt ar riteni. Un tad tās tālākās licences. Aizvedām uz trasi Paiļu kalnā, Paiļos. Tad, kad bija jānobrauc ar riteni, ļoti gāja. Pat ar asarām negribēja braukt. Brauc, ne. Cīņa bija liela, daudz konkurenti, man paveicās, labi aizgāja no starta, tālāk jau viss bija manās rokās. Un gribējās, trenējos, vajadzēja jau vinnēt, vajadzēja, sanāca, labais, pašam aprieks. Winner of the challenge coming from the Latvia, Maris Thunberg! Tas ir tas, ko es arī varu pateikt citām mamām, lai nedomā, ja bērns tāds reka, ka BMX ir tāds drošsirdīgo, bezbailīgo sports, izskatās tā, vai ne? Bet Māris jau tāds nekad nav bijis, bet savas būtības bija. Un to viņš pat neslēja, viņš bailīgs. Un tāpēc man tas ļoti ilgi negāja kopā ar to, ka viņš tik drosmīgi brauc un lec un viss, bet pēc būtības viņš nav bezbailīgs. Viņš jau no viss kaut kā baidījās no visiem maziem kukainīšiem. Ja viņš kaut ko uzņemās, viņam tas ir jāizdara. Ja viņš to dara, viņš dara nopietni. Ir smagi kājas, ir smagi kritieni bijuši, arī ka maziņš ir bijis. Ir traumas bijušas tāpatās, bet nekad nav pacēlies jautājums tāds, ka nebrauks ar riteni pēc tam.
Eiropas čempionāta līderis junioriem Māris Štrombergs, kurš treniņā guva nopietnus savainojumus. Mājas sacensības tas vēl būtu tas mazākais, ja to vēl varētu paciest, bet nu, nākošajā nedēļā Eiropas posms Austrijā, un tur arī ir visas tās problēmas. Tas ir smagākais un žēl. Nu, žēl, nu, tas, ka būs jāizlaiž svarīgas sacensības. Līdz Jāņiem jātiek ir veselība kārtībā, tad ir visas iespējas vēl cīnīties par Eiropas čempionu titulu, bet nu, to laiks rādīs. Neviens tikko nesola. Tas viss atkarīgs no sevis. Štrombergam nepaveicās. Tā jau ir viena kļūda un viss aiziet garām. Jā, gadījās. Bija smagi. Bet nu, viss grūtāk bija Anglijā patiesībā pirms tā Eiropas čempionāta saņemties braukt. Jo likās, ka sāp nevarēs, bet nu, kad iesāk braukt, tā lieta aizgāja. Liekas, ka bailīgs ir Māris tajā laikā, ja, bet iekšēji jau nu, nav tā. Nu, māk tās bailes pārvarē. Mazu telpiņu sataisīs esu, kur ir ko atcerēties. Pirmais kauss, ko ieguva uzvarot pasaules čempionātā. Ja, 96. Gadā bija Breitona Anglijā. Tas tāds ir pirmais lielais sasniegums, ko Māris 9. Gados izcīnīja. Pašvērtēt savu stāžu? Nebija tik slikti. Vai arī tu, Ivo, sakņi, bija tāds no izcelcējis, kā tev pašam bija ar šo stresu lielo? Arī bija to stresu bišķi. Man noteikti tas pirmais nozīmēs vairāk. Tiešām tāda neatlaidīga mērķiecība. Māsas jau pārmeta, Māris dabū vienmēr to, ko grib. Bet kāpēc viņš tapu? Tāpēc, ka viņš ir ilgi izdomājis, ko viņš grib. Vai tas bija Lego bērnībā, vai tur kauboja zābaciņi, vai mamma sadīdza džemperis. Nu, pēc tam riteņu lietas tur, roku tur īšturu vai stūrīti. Viņam primārs bija treniņš, primārs bija sacensības. Ivo bija treneris vai kas bija teicis, ka tev no rīta 9. Jābūt tur un tur. Tāds notikums nebija, ka viņš nav bijis. Māris var teikt ar puslaustu šitiem. Kauliem arī spēja vinēt Eiropas čempionātā, tā kā potenciāls viņam ir, perspektīvas viņš ir ļoti, un man tik atliek mazliet pabīdīt viņu tik daudz uz priekšu. Un arī tagad, man liekas, Māris arī tajā amerikāņu čau pārsvarā trenējas individuāli. Pēc Ivo izstrādāts programmas, ko viņam liek, to viņš dara. Bet ja viņam ir tur 10 km jānobrauc, viņš nobrauks tos 10 km. Tur es pārliecināts, ka tā ir. Baigies bēbis šitas. Nebu vakaros, ka jāiet gulēt un apakšā gultā zem sēgas blakas. Tad tomātiņi izaug, nu, kaut kas dabīgs, jo te jau Kalifornijā no tā dabīgās lietas nav tik vienkārši dabūt. Tagad iesādījām zemenes daži, nu, tas tikai tā. Un tā pārējo gan sanē patiekšu, kas tur ir. Kad salāti labs varētu būt. Atbrauc mājās no mačiem, tad pirmā diena uzreiz pie zāles pļāvējas klātī. Visam ir jābūt jānapļauj zāli, ir viss nezāles. Nu, tā jau zin, kā viss attaug, visi jāapgriež. Tur bija gan jāstāt, gan tie bija koki visi. Mazās lielās kastēs tur tā noņēmos. Tagad otrreiz es vairāk droši vien, ka nedarīt. Labi, kad ir pabeigts, jā. Nu tā.
tādā ziņā, bet nu, mums jau vairāk prieks, man liekas, nekā suņiem, tas jau zin, ka visu laiku viss kārtībā, un, kad es aizbraucu projām, tad vienmēr kaut kas notiek. Un tā arī bija abas reizes, kad es biju projām, tad viena čūska bija tur, ka iet pie vārtiņiem, iekšēm bija aptinusies tur riņķi, un otra bija, mums tur stāvēja tas suņi tāds, nu, tā suņa ne mājiņa, bet nu, tas tur būrīts. Lai nekas, bet čūskas gan man nu, biedē. Tā man tā ikdien paiet, un es pagan treniņos, un ir mājās, ir draudzene, ir suņi, un tā es esmu tās ikdienas, nu, tā baigi pieredze. Like BMX is first to him. It's everything's on the back burner, and you just have to make sure that he's, you know, in good health and fed well. He always does everything to perfection. Yeah. Like, you know how some people just do it? He makes sure everything's done right. We always joke, like, if we can raise our dogs, we can raise kids. You know how when you're a kid and you like throw them up in the air? He does that with Kobe, like, and he's just, it makes me, I get so happy and excited inside because it makes me really happy and know that one day he's going to be such a good father. Tās trīs lietas, kas man nu, tādi ļoti svarīgas ir bijuši, ir, nu, kas man tieši dzīvē un sportā palīdzējuši, ir, ka es vienmēr saku ticību, darba, ētiku un izveidot to cilvēku grupu ar pozitīviem, labiem cilvēkiem, to mazo draugu grupu, kas jau kaut kādā veidā nu, pozitīvi ietekmē. Ļoti daudz vecāki tas mazos bērnus tādi dzenā un spiež un nu, nevajadzīgi. Īpaši kaut kādā BMX-ā. Tagad arī mūsdienās es tur redzu mazos tur tā trankā un tur, ka viņam mazam ir obligāti jāuzvar un tagad jau tur, nezinu, jau mazam jau tur sāk dot šitos te tur visādas tur, nu, vitamīnas jau uztur bagātinātājs. Nu, tur maziem bērniem, nu, tas ir drausmīgi, jā. Es vienmēr sāku, ka maziem bērniem ir daudz noderīgāk nebraukt pa priekšu un zaudēt vairāk nekā vinnēt. Jo tikai tā viņš, nu, paliks tāds motivēts, kā jāsaskarās ar grūtībām tā cauru. Viņa jau man nokausē nevis viņa. Tāpēc es ļoti bieži riteņam. Bērnībā pašā bija tā, ka man tas sports nemaz tā, nu, tik ļoti, nu, nevis nepatik, bet bija baila. Un tagad ir tā, ka, nu jā, es ar acīm un prātu visu apģēdu, salieku pa plauktiem, un tad es eju un izdaru. Nekas jau tur ir tik pozitīvs, nav ir jau arī tā, ka bieži vien, kas attiecās treniņiem, tad daudzas lietas, ko vajag izdarīt ātrāk, atstājas pēdējo brīdi. Tā, kad ir jādara, ka tev nav vairs variantu, tad tev jāiet un jāizdara. Uz to tam mirkļiem man prasa, nu, basketbols man ir mīļākais sporta veids. Nu, BMX tādā ziņā, nu, BMX varbūt tas, kas man padodās un ko es daru, bet tā kā basketbols, kam, sports, kam es sekoju līdzi, ir basketbols, jā. Es neesmu ar tiem cilvēkiem, es padzīvo pāris gadus un pēkšņi ir akcents un tā. Tas, kā man tas ir, tā liekas smieklīgi, jā, bet nav, tā nenotiek. Ei, tu agrāk bija agrā bērnībā, vai nu tiešām agrā. Un tad droši vien skola izeja cauri, nu tiešām, ka tev dienā visur angolot, tad nu tad jā, bet nu tā, ir tādi cilvēki tiešām, ka atbrauc, padzīvo divas nedēļas un aizbrauc un ir akcents pēkšņi. Nu tāds nenotiek. Man mēs kādreiz ņemsim vēl viens un tad tikai nu, no patvēršanas. Tas te ir Amerikas čempiona tituls. No 14. gada tas tāds lielāks, varētu teikt, tas arī tā ilgi un smagi nāca. Mary Stromberg is the world champion 300 he's got it. This year no mistakes and I think he's the first guy to win the world from lane 8. That just shows confidence, Pete. Šitas jau arī ir tāds parasti kā necils trofeja, bet nu, tas ir pasaules čempionāts. Nu, tur Saudā Afrikā, Dienvidā Afrikā bija. Tagad tas viss ir tiešām beidzies, un tad tu tā var apsaisties un tā pasīties apkārt un tā, nu jā. Tā saprast, kas, nu, kas tas darbs ir ielicis un visu, un tajā visā laika periodā, tā kā. Nu, pagaidām, jā, tā ir, nu, off, kā jau office ienācis, pat tā nepamana pa lielam. Profesionālā sportā ir jāmāk, kā saka, savu prātu apčakarēt, sev apmānīt bieži vien. Un, ja tu sev apmāni un tev notic, tad viss kārtībā. Un tagad jau es esmu iemācījies, jo, kā saka, tā gudrība jau nāk ar gadiem, nu, ja tā skatās. Un jebkurā sporta veidā, ja es paskatos, nu, tu jau vairāk zaudē nekā uzvari. Vienkārši iemācījies ar sevīm, nu, kaut kādā savām domām un teikt, savu ķermeni, nu, tādā veidā strādāt un analizēt. Bet jebkurā sporta veidā
kas ir lielākā kļūda, mēs cenšamies visu pārāk sarežģīt. Pa lielam viss ir daudz vienkāršāk, nekā mēs domājam. To ir ļoti grūti sev iestāstīt, un to ir ļoti grūti tev pateikt, lai tu tev noticētu. Es vienmēr iesāku tā lēnām, tā pacietīgi, un es vienmēr salīdzinu ar sērfošanu. Gar mačos ir jāspēj piecelties tā dēļ, jānoķert tas vilnis, un kad es to sajūtu, kas to es izdarīs, tad es vienkārši jūtos pārliecināts par sevi, un es zinu, ka es varu aiziet un izdarīt darbu līdz galam. BMX, nu, bieži vien jau viss nenoteikti tā, kā tu esi ieplānojis un kā tu gribi. Viņas paliek trakāks tagad, un priekš manī viņas paliek trakāks, paliek vecāks, nu tā. Tad domāšana paliek lēnāk, trasa paliek ātrāks, nu tā, zini, tāpēc ir grūti tik līdz. Tāpēc man ir bijuši arī sportā, ir, kā saka, ir tie tukšie gadi, un ir tāds, zini, kā, nu es tā nevaru. Es esmu tāds bijis, ka viņam ir katrs otrais gads ir bijis labs, bet tā katru gadu to līmeni, to latiņu noturēt, nu, fiziski es varu, bet psiholoģiski es īsti nevaru. Come on, lady. Come on. Kaut ko iemetīsim līdzi. Mēnī prasa izvēlēties dziesmu, tad es zinu, ka tajā laikā es vienalga, zinu, kā tāpat Apples tik ātri paiet. Tad Ivo teica, nē, nu paga, nu ieliksim kaut kādu dziesmu. Tad viņš ielika, un tam viņa kaut kā pašam aizķērās, un tā ir tāda, nu, tā ir tāda arī viena, kas man vienmēr skan, un arī mačos arī kādreiz, zinu, klausos pats starp mačiem. Vairāk slēpjas manī domas kā aitas, jāmācās tās pilnī. Tā improvizēta braucena pa vienam, kad tu brauc. Ja tu brauc un to braucienu un tu dziri to dziesmu un klausies, tad tas nozīmē, ka tu sūtīgi brauc. Divreiz nedēļā varbūt ir šito trasu. Ir jau arī citas trases apkārt, bet tās ir tālāk. Es jau zinu, kāpēc es to daru. Es pat zinu, ko es gribu izdarīt, ko es gribu sasniegt, tāpēc man treneri blakus ir vai nav, nu tas man tā, nu. Neko nemainot, teiksim, no attieksmes viedokļa. Protams, tā, ka treneris ir klāt, nu, tad ir, nu, ir jau cita treniņa kvalitāte. Bieži vien, ka viņš atbrauc arī ciemos, kad paskatās, es šāku, jopcīgi. Tas ir, nu, nekā tevi kaut kāds slikti jau šie te paradumi kaut kādi iegājušies, un tad viss, un tad tie jālabo ārā. Ir jau, protams, citreiz tu sēdi, īpaši ziemā, tā, ka, nu, vienam, zin, kā jāsataisās. Pavēsāks vakarā un jābrauc uz to trasi. Nu tā, zin, kā ir jau citreiz, bet nu nekad nav bijis tā, ka es tai negribēšanas pēc šodien neaizbrauc. Ir jābrauc, tad ir jābrauc. Un, protams, vecāki viss ir Latvijā, bet tā ikdiena, tas, ko es daru, un viss tā iedzīve, nu, vairāk jau ir tā kā gadiem ejot jau pārcēlusies uz šeienību. Bet kā būs pēc 5 gadiem, nu to jau nevar zināt. Kas ir galvenais? Bērniem, nu, es gribu, lai viņi māk latviešu valodu, pārējais man principā būtu sīkums, vai viņi dzīvo šeit, vai viņi dzīvo tur, tas ir mazākais, bet es gribu, lai viņi iemācās latviešu valodu. Bet, nu, tas vēl, līdz tam vēl tiks, un divi brūni spalveni, jā. Divi melni, jā. Tā ir, jā. Bet tā, nu, pa lielam, jā, nu, tā jau ar viņiem ir, jā, kad, vienīgi suņiem tā stadija, ka tu sākumā, nu, zin kā, viss, nu, tā kā bērni jāņemās, bet, nu, vienīgi viņi ātri no tā izauga ārā, un tad jau, zin kā. Tā ir interesanti, redz iekārtot, tā jau arī ar bērniem, zin kā, ir kā grūti, bet viņš paaugās, un tad nu, gribās vēl vien. Es skatos atpakaļ, tur laimi jau rāda tas ceļš, nevis tas gala mērķis. Protams, ir jau vienmēr ir grūtās dienas, un zin, kā ir jāteikt pāri, un tu uznāk, ka ja kaut kas tev nesanāk un neiet, un tu brauc uz mačiem, un nu, tu nevar varbūt saņemties, vai tu neiet un neveicās. Nu, tā patīk varbūt par to visu, tas viennozīmi gāds var visu to. The best of all time. He is very disciplined with his training, with his racing, with his progression. Unlike a lot of people cannot stay this disciplined, he stays right to whatever his plan is, no matter what. Never changes, never.
and it's perfect. Pretty good representative of Latvia for sure. All the kids love him, you know, and all the Americans really respect him for sure. For sure. Strada, strada, strada! Because this is what I learned this from Ivo Lekusnin. Vakaras forši plus mierīgs vējs, nav. Bet tumsā vienmēr ir kamačs vai nu tā, ja no malas skatās, ir man viss tās labāk, viss tās, ka viss ātrāk būtu. So you're taking off tomorrow? The color of the sea is not the color of tea. Halo, halo. Čau, Mark. Čau, čau. Kur tu biji atkal pazudis? Dārzā strādāju, ārā. Tu vēl Amerikā? Jā, jā, es tagad braucu ārā. Principā pēc 10-15 minūtēm laižu lidos. Mājās 6.5 pirmdien pēc pusdienā. Kamēr labs laiks, tajā forši trenēties ir un tajā super. Tagad, jā, nu, ja šitās laiks ir vārts. Nu, galvenais, jo, tur, man liekas, Rubēna arī sataisīs. Kam jāatceras sakrāmēties. Come on! Hey! Birdie! Mājas ir mājas, vienmēr ir forši būt mājās, tīpaši vasarā, kad viss ir zaļš. Tas darbs, ko mēs paši esam ielikuši tajā, un tu pa viņu brauc, tas ir vispār cita sajūta. Un tāds, nu, tāds gandarījums nav, tā kā vienkārši aizbrauc, tu kā tras pavizināties. Tu īsti netiec ar kaut ko galā, kad ir, nu, ir vajadzīgs tas cilvēks, jo laika esi profesionāls, esi sportā, nu, tu savā ziņā esi tāds mazs bērns. Ar kurā sportisti nu, ir jāauklējies pa lielam, ļoti daudz jāmāk atrast īstā valoda, īstais sakāmies īstajā laikā. Es dzīvoju viņam līdzi. Ja treneris uztraucas, tad arī sportists uztraucas. Es nedrīkst uztraukties. Tā realitāte ir, nu, tāda ir, kāda ir, un es vienmēr esmu tāds, kas to draugu loku tā ļoti cieši un maz. Es izskatu, jo mazāks un cieši, nu,
jo viņš ir tāds kvalitatīvāks. Mani sauc Rihards Veidu un es gribētu Eiropas čempionāta mačos iekļūt finālā. Iekšējā svaru zālīte un skrejceļš, un tam mēs izpildām gan smagatlētikas vingrinājumus, gan vieglatlētikas, gan spēlējam basīti. Atbrauc Mārs, tad ir citreiz jāliek viens pakāpens klāt, jo viņš mums tāds ļoti atlētisks ir, tāpēc citreiz viņš mums atbrauc un ieliek uzreiz koķi visā šajā pasākumā. Viņš mums velks priekš, un tādā veidā arī mēs augam, un tādā veidā tā komanda kaut kā būvējās visu kopā. Arī pats čempions priekšā. Šajā zālītē katrā ziņā pēc puķītēm nesmaržo un nekad nav smaržojis, tad drīzāk pēc sviedriem un smaga darba. Standartā ir 3 un vairāk stundu zālītē. Manuprāt, 70% no treniņa pavadam taisot kāju vingrinājumus un 30% tikai augšiņai sanāk. Nu, lai neatpaliek, lai proporcija kaut kāda. Mūsu specifika ir tā, ka mēs no nulas tiekam līdz tiem 60 km stundā, kur pa lielo kalnu iet lejā, nu, divās sekundēs. Nu, mums ir vajadzīga nenormāla jauda un eksplozivitāte, lai mēs spētu no nulas pozīcijas izkustēties tik ātri un tik tajā no spēka pārslēgties uz to ātrumu. Citreiz ir pēc fināla tā, kad ir nulis. Viss tā sakāpināts emocijas, viss tas tā uzvilcies bijis, kad tu nobrauc to beidzamo 7. Aplidienā. Viss, tev vairs nav nekā palicis, tev ir rokas krampīt, tev mutes savas ir, pārrunāt nevar. Un tad ir vēl šādi, ka var izpildīt pietupienus. Te jau, protams, ir rips un viss tāds, un kad tu tā izpietupienus šādi te, dziļāk vai arī līdz pusītei tikai un augšā uz ātrumu. Vienu soli tev jāspēj uzlikt. No vienu soli mēs noteikti varam, bet, nu, ja tu esi formā, tad arī no vietas var uzlikt uz šajiem. Mārs varētu arī, es domāju, augstāk uzlikt kaut kur šādi. Bet, nu, ir jāsaņemās kādā ziņā psiholoģiski grūti, jo te, ja tu neuzlies, tad tu ar kājām nobrauc gar to koku un ir viss tev noskrāpēts un zils. 3 metri, kā treneris saka, labs BMX-ists var ar vienu lecienu aizlikt līdz šejienē. 3 metrus vajadzētu. Man ir 2,95 kaut kas tāds, bet Mārs var aizlikt, es nemaldos, 3. 15 vai ne pat vēl vairāk. Paldies, līdz rītdienai. Paldies. Visu labu. Tā mēs tur kopā izaugām visi. Tā kā ģimene. Un arī mūsu vecāki ir savā starpā labi draugi. Viens holandietis sataisīja šmuci, tā es nokritu no gaisā, no riteņa nolec un ar roku pret zemi un roka karājās beigās ādā. Salika kopā, viņi tā labi. Uztaisīja operāciju un iešau 5 naglas iekšā. Tas tāds maziņš, tā kā Adam Adats. Sports iemācīja to, ka bez smaga darba un, nu, būtībā nekas nenotiek. Teiksim, ir lietas, kur tu nedrīkst būt koki čals pa angliski. Nu, mums tāda nav komandā. Nu. Mums momentāli, teiksim, tiek tas nolīdzināts. Pārējie čaļi uzreiz kā suņi. Suņu barā vai kā vilku barā ir virs un saka, ej, kas tā, nu, tādām visādām varbūt sarunām ar visu to mēs kaut kā viens otru noslāpējam un tajā pašā mirklī paceļam. Mums to ir mācījis arī treners savā ziņā, viņš nekad nav teicis, ka mēs tev esam tur labākie vai ko, viņš vienmēr teica, mūsu veči ir jākapā, mums ir jācīnās par katru centimetru, tādu, nu, mēs esam arī dzīvē. Šī ir mūsu ziemas trase. Ir nekad dzīvē nepateicis, ka tur iekšā ir trasa. Reku, mums čomiņš arī parādījies ir ar tušanu ar skaistām zilām acīm. Nu, tā es laikam iešu pirmais iekšā, jo mums te ir elektrība jāieslēdz. Sameklēsim to gaismu, kur vienmēr ir tumsa. Ziemā, ja nav tev flashlights kabatā telefonam, tad ir diezgan čābīgi. Te būs. Lūdzu, vai dienīgi kāda te ir vēsture? Te ir patiešām daudz stundas aizvadīts. Tagad ir plus 4 grādi, bet mīnus 20 grādos ir te mīnus 2. Vēl labākais tas, ka mums nav kur pārģērties, mums nav
nekas apsildāms. Un tā priekštelpa ir vēl augstāka nekā trasa pati. Šī ir leģendārā no 2000. Gada, manuprāt, es pareizi atceros. Mamma, viņš tā trasa pati? Viņš tur bija kādreiz viens no dulākajiem, kas te brauc. Citreiz arī ir trasas uzbūvētas tādas, ka nu ir tas kumos jānorīt tāds. Kādreiz bija BMX no šāda starta kalna apcona. Nu, tagad mums ir no trešā stāva mājā jābrauc lejā no 8 metri. Kas tur var būt droši? 8 čaļi stāv pie barjeras, stūra no stūras stāv no šitāda gabala. 15-20 centi, 20 centimetrs viens no otra aptuņa stāv. Un tu brauc lejā uz 60 pāri kilometriem stundā, un priekšā tev ir kaut kāds 11 metru leciens. No. Es domāju, tas viss, kā mēs esam auguši un kā mēs esam attīstījušies un ka mēs pie tā esam paši strādājuši un neviens mums neko nav devis. Varbūt tāpēc mums arī ir tas divkārtējs olimpiskais čempions. Varbūt tāpēc arī tāds ir. Mēs vienkārši varbūt esam to nopelnījuši. Viņš pieiet pie tās svaru stieņa. Viņš uztais to vingrinājumu tādu, kādu var rādīt nu, augstskolā jaunajiem studentiem, kādam tam vingrinājumiem jāizskatās. No malas nevarētu zināt, ka viņam ir tik liels nogrums, viņš apmēram knap turās kājās un nevar sagaidīt, ka tiks mājās. Viņš ideāli māk sev noturēt rāmjos. Viņš vienkārši no visu atsakās, tas nekas, ka tur varbūt jaunība vai kaut kāds gadi iespriekš. Viņš kaut kādas lietas ir pilnībā nolicis malā. Un viņš dzīvo tikai tam vienam mērķim. Viņš māk to mierīgo Māri pie starta ieslēgt visam citā Māri un paņemt un vinē. Pēc tam iebrauc finšā un čakal mierīgs. Viņam kaut kas nesanāca startā un viņš pirmajā virāžā bija kaut kāds 7. 8. Un finišā viņš bija 4. Un tā kā tika tālāk. Ko nozīmē, kad Māris satrakojās un ka viņš grib izdarīt to, ko viņš arī izdarīt. Apdzīt 4 braucējus. Šaurā mazā trasītē, nu to nevar izdarīt. Mēs varam mierīgi tiešām pēc treniņa sēdēt mājās, skatīties to televizoru, spēlēt, plēsīt. Mums ir viena alga, kas notiek apkārt. Nu, tādā ziņā, man liekas, mums baigi labā tā saskaņa ikdienā. Tas video bija traks. Atceros to dienu, es atceros, ka viņš bija pretendents uz čempionu titulu. Rezultāti vietā es ieraugu bildi, ka viņš no slimnīcas ar ieģipsētu roku. Es domāju, nu nē, kāpēc tā? Un tagad es ieraudzīju video, tad es teicu, labi, ka tā. Viņam tā trauma notika viņa tā kā pīkā, nu, virsotnē, ka viņš bija savā. Nu, viņš bija izcīnījis tajā gadā 3 titulus, un noteikti tas arī jau bija tas, ka viņš gāja uz 4. Šis ir 10. Gadā, tā kā es to traumu guvu, gada braucēs. Jā. Atceros, kāds cits aizgāja īstumā pakaļ, jau bija tur nokritis, ka pasniedzis visu slimnīcā. Tas kritiens likās šausminošs. Tas bija tiešām tāds lūsmagas. Ceļš viņam bija apakaļ smags. Pārāk daudz varbūt gribēju tajā gadā, jo es gribēju visus titulus vinnēt iespējamos vienā gadā. Un tad tas viss kaut kā sakrājās, un gada beigas, un droši vien nogurums, un tā. Un tāda muļķīga kļūda. No kā viņa radās, tad nav iespējams mēģināt saprast, bet nu, tiešām nu, tā. Nu, kā tad tas viss notikās, un tā ļoti neloģiski. Bija bija smagi, jā. Sākumā jau viss ir skaisti, uzlaik ģips un tad dzīvo, zini kā. Viss noņems ģips, sāks trenēties, bet tu noņem ģips, sāk uztēties. Un pēc 3 mēnešiem uzlik vēl ģips uz vēl mēnesi, jo nebija sadzījis. Kaut kādu savu jau efektu vai, pareizāk sakot, defektu uz to turpmāko karjeru, nav aizņa atstājis tādu mazu kaut kādu obi. Ja tas skatās no psiholoģiskā ziņā, tā kā, nu, bet tas jau. Es ļoti abrīnoju, kā, nu, kā var pēc tā tik, ka viņš varēja pēc tā saņemties un braukt un pārvarēt tās bailes, jo viņam ir bailes, vienmēr ir klātesoši. Tā kā es patiesībā, man tas nav līdz galam skaidrs. Šalauza roku 10. Gada novembrī un 11. Gada jūlija beigās viņš bija otrais pasaulē. Ceļš bija smags, bet viņš tāpat bija ātrāk, es jau arī atnākot apakaļ.
kā čomaks. Ļoti sakarīgs čels. Ļoti. Var izrunāties, pa ko vajag. Nu. Ļoti, ļoti pozitīvs čels. Vispār mums tā blītība baigi foršie čaļi visi ir. Tā kā tā ģimenīte. Mēs pat esam gulējuši vienā gultā pasaules čempī, ka viņš vienkārši mēs ieejam numuriņā, mums viena liela gulta. Es saskatāmies, nu labi, nu visu viņu samainīt nevar. Nu labi, nu ko darīsim, nu labi guļam. Es guļam un zikā tāds stress manā, kad viens naktī jau bija, nu vienkārši nenāk miegs. Es viņam prosti negul. Nē, zikā abi divi kaut ko domā par saviem ačiem. Tās cilvēcīgās īpašības Mārija nav mainījušās, nemaz, tas nav. Tas, kā viņš bijis pirms, tās viņš arī tagad ir. Anything he does, he wants to do his best. And I feel he's a really good man. And I think he deserves like the best. And he's worked his whole life for what he's doing now. Zem tās veiksmes apakšā ir smags darbs. Nekad nav sūdzējies, ka tur grūti vai ka man mēs ģimenei tādu neko neesam dzirdējuši. Viņš ir labs cilvēks, nu, izpalīdzīgs, labs draugs. Nu. Es uzskatu lielisku čempionu. Viennozīmīgi tur ir tiešām čempions. Viss ir vienkārši no A līdz Z. Gan viņa darbs, gan cilvēka apkārt viņam. Viņš nekad neatteiks nevienam nobildēties, nekad neatteiks pasmaidīt kādam vai vienkārši sniegt autogrāfu vai ko. Viņš vienkārši tiešām labs, nu tā, kā lai saka, priekšzīmīgs čempions. He's got the right heart and he does it for the right reasons, you know, he doesn't he takes the glory that comes with it, but he doesn't do it for the glory. Tagad kāds kaut ko zin, kā labs vārds saka, tur Mārdi baigi ātrs, es cepuri nostīju, nu tur olimpiskiešiem, nu tā kautrīgi atbild, nu paldies, nav ko teikt. Un tā, ka tev būs 50 gadi, tad atkal gribēs visiem stāstīt, cik tu biji labs jaunībā, bet tad atkal neviens vairs negribēs klausīties. Nu tā, bet tā ir tā realitāte, ka nu, tā viņš cauši dzīvē ir. Ir tie olimpiskās medaļas, ja viss, bet tas nāk šis mērķis no laika tagad, nu kā saka, gozēties tajā saulītē vai tajās atmiņās, kad ir vēl darbs darāms. Ja kaut tehniski ķībeli mačos, nu loģiski, tad to es mēģinu atrisināt. Tad jābūt tik precīzi visam, ka nu, jāgriežās ir pa lielam ķirurgu darbs, jā. Pie vienādiem spēkiem, nu teiksim, čauļi abi absolūti vienādi, tad varbūt tieši, reku, tagad mehāniķim ir. Tā, kad viņš sagatavots, sarūpēts, samīļots, ričuks ir tā, ka varbūt tieši uz ripošanu viņš arī, teiksim, novienē to mazo kripatiņu. Gāja ar to somu līdz vārtiņiem, tad bija tā kā uz startu, sapratu, ka tas ir nopietni. Pekinas bija jauns zaļš kurķis. Protams, stress ir, bet tāpat laikā tā ir pirmā reize, visiem tas ir kaut kas jauns. Un es varbūt kā viens no jaunākajiem braucējiem tajā laikā olimpiskajās spēlēs būdams, tad man tas varbūt tas viss tā vieglāk nāca. Bet, nu, protams, Londona tas ir pavisam cits tās. Tu varat mēģināt iestāstīt, ko tu gribi, bet nu, tas ir kaut kas lielāks. Nu, arī aizbraucot tur, tad tā saprot, ka nu, te nav nekādi joki. Jā. Es zināju, cik grūti bija Amerikā sākumā, lai gan rezultāti bija, bet nu, tur nebija tā, ka tur visi uzņēma atpūstām rokām. Katrā sacensībā, katrā treņbraucenā viņš bija kā objekts, kur vajag obligāti apdzīt citiem. Ne, par šaubus jau nevienu brīdi nebija, bet nu, tas stress un pārdzīvājums. Nereāli. Tu aizdomājies, ka nu, kā tagad būs, ja vairs nebūšu varbūt zelta medaļnieks. Un, nu, tā, zinu, nu, visāds tāds muļķīgs domas par to galvu maisās. Un, nu, tur nu, viegli nebija. Un es īsti līdz galam ar to netika galā. Iebrauc finišā un kā es tur nobļāvos un kur itens paliks, jau vairs neatceros, vai es viņu aiztumu vai es viņu noliku. Bet, nu, protams, emocionāls brīdis.
tās visas emocijas vienkārši tika izlaistas, kā sakārā tajā brīdī. Un pēc tam jau pagāja laiks, kamēr tas viss, kā saka, nosēdās, saprat, kas vispār ir izdarīts. Grūtis tam beigais uztraukums ir. Man liekas, ir lielākais stress jau ir, arī man un Mārim arī noteikti ir. Tā kā startā stāv augšā. To, ka Māris jau pirmais trasē, kāds viņu var apdzīt, tas ir diezgan. Diezgan. Nu tā, nereāli. Pirms Londons viņš teica tā, galvenais, lai treneris neuztraucās. Jā, viss es to ieliku sevi aiz ausu, un pirms kuriem startiem vienmēr noteikti darbs ar sevi. Treneris strādā ar sevi. Skatīties, neskatīties. Ko tas man mainīs, neko es neredzēšu, kā viņš nobrauc. Nē, man jāskatās, skatīties nevar, kā es trīc, labi, apstādīju kāju. Bet nē, uz olimpiādi es saņemos, ja es saku, tas jau būtu kauns. Mārš var nostāties, brauc startīt. Es pastījos to startu, kā barjeru nokritums, redzēju, ka viņš 5 centimetrus varbūt ir priekšā visiem. Es sagaidīju, manuprāt, pirmo virāžu, kad viņš aizgāja pa priekšu. Mēs vienkārši cik jau varējām skrējām uz finišu, mēs zinājām, viņš ir tas, kas nekļūdās. Jā, tev es atceros. Zosina uzmetās pat. Mēs gribējām uz finālu aizskriet uz tribīnēm. Mums tad iespēja apskatīt riņķi. Un bija viss tribīnes pārpildīts, viss sēdes bija pārpildīts. I couldn't watch it, like it just really made my heart race. My mom calling me, just screaming, he won, he won. I just was so happy. Tā atcerās, tās emocijas, nāprāt. Asaras pagājis. Tas ir kaut kas, jā. Viņš ir pa vidu, mēs Edžu un Māris un Ivo apķēruši. Mēs bļāvām viņam visu kaut ko, neatceros ko, bet tas bija tā emocionāli un nereāli forši. Nekas nebija krašanāks. Sajūtās, tas jau skaidrs. Un saliekot to kopā, kā mēs esam strādājuši, kādiem dubļiem ņēmušies, ko mēs esam ar šito trasu centušies sev pierādīt un visiem pārējiem, un cik grūti tas ir bijis. Un tad tas viss, tas bija zvēra. Tas bija forši. Visa sezona jau bija smaga, kad es fiziski jau jūtos labi, bet bija slimošanas. Varbūt tas arī no kaut kāda iekšējā stresa, zinot, ka olimpiāda nāk. Man ir lieliski iespēja braukt un cīnīties par trešo zelta medaļu. Protams, ka būs daudz lietas, ko mums jācīnās, gan tie paši nervi, gan visādi, protams, sīkumi, kas būs jāpārvar. Es varu iet un kaut ko iegūt. Man īsti vairs nav ko zaudēt, tā es to skatos. Tā ir tā psiholoģija, ko es varbūt cenšos sev tagad iestāstīt. Bet tas jau viss izklausās skaisti un smuki, bet nav jau tik vienkārši. That was like the best kid I ever seen in my life. Kāda nebija bērdās, vai jau es braucu Rīgu meklēt Rīgs? Vai Mīksam? Viņš labināk braukt ar ritenu. Ļoti patīk BMX. Es no viņa nevaru atteikties. Jo es mēģināju citā sporta veidā, bet es nevaru. Es gribētu sasniegt olimpiskās spēles. Tā kā viņš. Mums patīk BMX! Strādā! You just want to be like him and do better and get to his level. Because he trains hard. Because he makes me go fast. Your finger is not because four? Him. They had 3 4. Dziļi sevi jau ticu, ka es varu aizbraukt un uzvarēt, vinnēt tos mačus, bet tas nenāks tāpat viegli. Būs kaut kādi šķēršļi, būs kaut kas, kas tev ir jāpārvar. Bet kā es saku, dziļi
dzīves ideja, es ticu, ka tas ir iespējams. Tā ir tāda pārliecība, es atcīmēju, kas ir sportistam vajadzīga un tāda pieeja, es turien braukšanu cīnīšos. Atcerās kādu labu braucienu, no tieši tā, kad viņš ir uzvarējis un viss ir labi bijis, viņš to tā kā atcerās vēl tajā pēdējā brīdī pirms starta un tad... Skatos braucienus, es neredzu neko citu. Ir tur tādas ļoti šauras acis. Es tikai skatos, vai tā konkrētas krāsas ķiverīte vēl pa tām pumpiņām laikā vai nē. Tajā augusta dienā, kad būs olimpiāde, viņš būs viens no ātrākajiem. Ja ne pats ātrākais. Un es ņem novēlu to, lai viņš tajā mirklī tajā minūtē un sekundē, kad tas būs nepieciešams, lai viņš saliek to visu kopā. Un ja viņš joprojām Mārītis ir, es jau viņu savādāk nesauc. Viņš var nostāties kalna galā un pateikt, es BMX sporta veidās labākais. Nu, viss. Viņš ir tajā pašā augšgalā, kur vien var būt. Nu. Viņš vēl aiz vien tur ir. Jāsliek visu kopā un būs labi. Emocijām nav vietas. Ka tagad ir tīrs darbs. Iekšē viņš ir labākais. Nav tā, ka man jūtu līdz vienmēr. Skatos. Man jūtu līdz. Some crew.